3 lietas, ko zobārsts redz jūsu mutē. Pirmais, ja jums ir pa daudz stresa. Ja jums ir stresaina dzīve, mēs redzam, ka jums zobi ir noēsti. Jums zobi ir izlietoti pārāk agresīvi. Un, diemžēl, tādas problēmas mēs redzam arī bērniem patreiz. Stresa izraisītas problēmas saucas bruksisms. Tas ir parafunkcija, kad cilvēki griež zobus un izmanto viņus ne pēc vajadzībām. Bruksismu iedala nakts un dienas. Ja gribat zināt vairāk, atzīmēt komentārus. Un mēs ar jums pārunāsim nākošajā video. Otra problēma ir skābums. Jums zobi vienkārši šķīst. Un kā tas veidojas? Tas ir no skābu produktu lietošana. Piemēram, svaigi spiesta sula vai Coca-Cola. Vai arī, ja jums ir vemšana regulāra, vai ja jums ir kuņģa zarnu problēma. Un trešā lieta. Zobārsti redz, ja jūs neizmantojat zobu diegu vai ja jūs nepareizi tīrat zobus. Sekojiet man un jūs uzzināsiet vairāk.